Super Bingo! Labrīt un sveiciens visiem dzēstrajā svētdienas rītā. Un jau pašā raidījuma sākumā man ir viens jautājums. Jums sakiet lūdzu, vai jūs gadījumā neesat nosaluši? Jo, kā izrādās, aizvadītā nedēļa šajā ziemā ir bijusi visaugstākā nedēļa. Bet tieši tāpēc jau esam klāt mēs raidījumu Super Bingo, lai šeit Super Bingo studijā jūs sasildītu gan ar priecīgiem smaidiem, gan ar kolosālu atmosfēru un pats galvenais ar iespēju tikt pie lieliskiem laimestiem. Labrīt, un tas, ka tāda būs arī šodien, to mēs noteikti garantējam. Jo pirmkārt, Simgadas loterijas papildspēlē, tās četri dalībnieki savā starpā sadalīs 10 000 eiro, bet otrkārt, nu jau sesto reizi naudas spēlē, kāds vai kāda, to mēs noskaidrosim raidījuma gaitā, garantēti laimēs 20 000 eiro. Un treškārt, kāds vai kāda šodien tiks pie iespējas laimēt lielo Super Bingo uzkrājumu, kurš uz šo izlozi ir sasniedzis jau 182 000 eiro. Un tie var būt jūsējie, ja 20 skaitļi tiks atminēti līdz 39. Robežbumbiņai. Nu, ņemot vērā to, ka šodien mums ir ļoti daudz darbu un ārā vēl joprojām turās tas augstums, tad mēs sāksim jūs sasildīt, sagaidot pirmās 10 Lototrona bumbiņas. Lai tā notiek. Uzsākot izlozi, kā vienmēr veiksmi visiem mūsu dalībniekiem, kuri kaut vai ar vienu iegādātu aizpildītu Super Bingo kvīts variantu. Pieci. Piedalās šajā te izlozē un pretendē uz lielu uzkrājumu 182 000 eiro. To šoreiz izlozējam līdz 19. Pēc spēles noteikumiem 39. Ir izlozes zamākā robežbumbiņa, bet tas nekādā gadījumā neliedz jums iespēju. 12. Būt gana precīziem minētājiem un savā Super Bingo kvītīs jau būt atzīmējušiem 20 skaitļus, kurus iespējams Lototrons arī laika gaitā. 54. Izlozēs Krīste nosauks, un jūs varēsiet atzīmēt savās kvītīs. Nu, vai nu arī, protams, daudz no jums es zinu, ka Super Bingo izloze 49. Skaitu loteriju spēlē arī internetā www.latlato.lv, kur arī visas iespējamās skaitu loterijas jums piedāvātas. 47. Arī momentu loterijas tiek piedāvātas, arī papildspēles tiek piedāvātas, un arī iesūtīt komplekts uz mūsu papildspēlēm un auditorijas spēlēm. 32. Jūs varat internet vietnē www.latlato.lv ļoti veiksmīgi. 48. Risinās mums pirmā kārta skaitlis 48. Šobrīd jau 7 skaitļi ir atminēti, to ir izdarījuši 7 spēlētāji. 69. Ir atzīmēts un jauns līderis ar 8 atminātiem skaitļiem. Un noslēgsim pirmo kārtu ar 10 izlozēto bumbiņu ar kārtas skaitli. 63. Tieši tā, dodamies auditorijā. Uzsākot mūsu auditorijas spēles, protams, ka mēs ceram, ka abi spēlētāji iepriecinās sevi gan ar vērienīgiem naudas laimestiem, bet iespējams arī mēs noskaidrosim pēc pirmās auditorijas spēles pirmo finālistu. Līnda Vilštrem no Ventspils ir ieradusies pie mums. Kuro reizi? Pirmo. Pirmā reize, pēc kā jūs esat atbraukusi? Pēc laimestu. Un kas jums visvairāk patīk? Raidījumā Super Bingo un studijā Super Bingo? Nu. Atmosfēra. Atmosfēra ir brīnišķīga. Jā. Un tas būs atkarīgs. No, arī no tā laimas, tad cik brīnišķīga atmosfēra būs pēc spēles. Steiksim to noskaidrot ar pirmo pretinieku šajā te pirmajā auditorijas spēlē. Jā, aicinam priecīgu, smaidīgu auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. Numur 25. No augstumiem jānolaižas šeit pat pie mums. Prieks sveikt. Taisnā ceļa aicināšu jūs doties pie Krīstes. Nu ko, pretinieks mums ir noskaidrots. Skatīsimies, kā mums veiksies un galu galā kurš kuru uzvarēs. No auditorijas vidus ar 25. Kārtas numuru mēs izlozējam Gunti Lazdānu no Zaķemūžas. Labrīt, Gunti. Labrīt. Man savukārt šāds jautājums. Nu stāsiet, visvairāk patīk būt ziemā vai pie mums Super Bingo studijā? Super Bingo studijā. Lai tā arī notiek, es ceru, ka šī reize vainagosies ar iespaidīgam un vērtīgam laimestiem. Lai veicas un sākam. Sākam spēli, Linda, lūgu. Jūsu spēles instrumenti izvēlamies no 25 aizklātajiem lauciņiem. Jūsuprāt, divus visvērtīgākos gribētos jau ticēt, kad jūs tieši šo izvēli arī esat izdarījusi. Konta, lūdzu, jums kluši tāds pats uzdevums. Atzīmējiet divus, jūsuprāt, jā, visvērtīgākos spēles iekārtas laukumus. Ņemsiet šo. Labi.
Un sākam spēli. Pirmā summa. Opā! 2000 eiro. Nu, tagad skatāmies. Tur cipari no 1 līdz 10 ir. Kurš atver lielāk, tas paņem 2000. 7. 10. Gunti, jūs šajā brīdī esat laimējis 2000 eiro. Labi? Labi. Labi. Bet mēs turpinām. Mēs turpinām, jo spēlē tikko sākusies aiziet vēr Gunta pirmo atzīmēto spēles iekārtas laukums, zem, kur ir summa 400 eiro. Gunta, lūdzu jums pirmā roka. 7. Un Lindai? 4. Nekas. Spēle ir pusē tikai. Pretinieks spēcīgs ir. 2400 jau. 0 pret 2. Tātad otrā Lindas summa. 350 eiro. Nu, paņemam. 3. 8. Šo summu pieskait arī Guntim. Tātad varu vaļā. Tātad pēdējā atzīmētā spēles iekārtas laukums, zem, kur ir summa 350 eiro. Lūdzu, Gunta, kur ņemsim aplīti? 9. 10. 350 ir arī mūsu kontā, līdz ar to pirmā otrā vieta ir noskaidrota un priecīgs ir arī uzvarētājs, tā izskatās, un ne? Priecīgs ir spēles uzvarētājs, bet par otro vietu, Linda, 350, arī prieka vērts laimests. Apsveicu jūs. Paldies. Plus vēl vakara ziņas, 3 mēnešus nāks uz jūsu pastastīti Ventspilī. Paldies. Lai veicas un neaizmirstiet iegādāties kādu Superbingo kvītu, kas var atvest vēlreiz, arī otro reizi jūs pie mums uz Superbingo studiju. Lai veids, varat doties savu vietu. Gunti, tagad es saprotu, kāpēc jums vairāk patīk būt Superbingo studijā. Es jūs veicu ar uzvaru 2750 eiro. Ir jūsu, bet jums ir divas izvēles iespējas. Jūs varat atteikties no šī laimasta un doties tālāk uz finālspēli. Un iespējams tieši jūs šajā rītā griezīsiet lielo laimas ratu. Ko darīsiet? Es domāju, ka pirmajā reizē es paņemšu. Nākošu reizi griezīšu laimas ratu. Lai tā arī notiek, sirsnīgi sveicam jūs ar šo iespaidīgo naudu. Sakiet, vai jau ir padomā, kā tērēsiet naudiņu? Padalīsieties? Padomāšu. Labi. Sirsnīgi sveicam jūs jā ar uzvaru un... Viena vieta finālā mums ir brīva. Dod, paturēšu līdz šim burvīgajam pārsteigumu mirklim. Gunti, paldies tev par spēli. Ja. Lai veicas, tiekamies kādreiz citur, kaut kur, kaut kā, varbūt arī Superbingo studijā. Ja. Tā, tu vari doties savu vietu. Ar visu, jā, tev neviens vairāk nost neņems, tagad var paturēt mazliet. Finālā viens no klātesošajiem auditorijas spēles dalībniekiem, nu, kurš pēc spēles notikumiem nespēlēs ne otro, ne trešo, ne ceturto auditorijas spēli, bet kurš no jums nākamajā nedēļā spēlēs, kurš kur, to noskaidros Krīsti. Jā, un lai pielītos, kurš kur spēlē, jums ir jāiesūt Superbingo kvītis ar trīs spēles variantiem, pievienojot divas nelaimēšu moment loterijas kurš kuru biļetes. Un šodien mēs esam saņēmuši 1638 biļešu komplektus, un pēc nedēļas mēs gaidīsim. Gaidīsim Igoru Koreņkovu no Cēsīm. Apsveicām, bet tagad aiziet nākamās 10 Lototrona bumbiņas. Superīgs mums auditoriju spēļu iesākums. Tātad vieta finālā paliek 29. Kādam no klātesošajiem dalībniekiem, kuri nespēlēs ne sapņu spēli, ne riska momentu, ne planētas spēli, bet pirmajā auditorijas spēlē. 60. Jā, iespaidīgs naudas laimas jau tiek laimāts. Var arī laimēt vēl vairāk un sākot jau ar otru auditorijas spēli. 8. Sapņu spēli piedāvā iespēju laimēt līdz pat 15 000 eiro. Skatīsimies, kā mums veiksies un kamēr mums vēl ir. 34. Pirmais centrs tiek atminēts. Laimēs par pirmo centru tiek vienam spēlētājam, bet kamēr vēl otrajā kārtā mums ir laiks, pastāstīšu, ka lielai Eiropas skaita loterijā Euro Jackpot nākamās nedēļas uzkrājums. 22. Ir minimālākais. 10 miljoni eiro, jo 90 miljoni tika laimēti, un veiksminieks ir bijis no Somijas. 2. Atminēja skaita kombinācija 5+2, bet arī par otro skaita kombinācija 5+1, ko ir atminējuši 8 spēlētāji. 51. Pienāks visnotaļ iespaidīgs naudas laimests 3,520,586 eiro. 1. Un arī par 5 atminētajiem skaitļiem, un šo kombināciju ir atminējuši 9 spēlētāji, katrs saņemot 167,000. 16. 953 eiro par Ziemeļu Eiropas skaita loteriju un tās rezultātiem jau nākamajā izlozes kārtā. 40. Superbingu izlozes otro kārtu noslēdzam ar skaitli 40, 1 līderi un 13 atminētajiem skaitļiem.
Kā izrādās, arī ar mēnešu pārtraukumu var atkārtot viesoties pie mums Superbingo studijā, un tīšu to ir izdarījusi Anna Vestfāle no Madonas. Anna kungs, prieks jūs redzēt atkal. Labi. Kā jums iet? Labi. Kā iepriekšējo reizi gāja? Nu, sliktāk gāja, šoreiz būs labi. Jūs esat pārliecināti jo, par to? Iepriekšējo reizi, ko spēlējām? Riska spēle. Un? Nu, 47 eiro. Sadalījām kaut ko tur baigi. Nu, ar trīnieku. Nu, te nekas nebūs jādala. Vienīgais jāsadala būs pirmā otrā vieta. Kur jūs ņemsiet? Pirmā. Skatīsimies, ko gribēs pieņemt mūsu pretinieks šajā te spēlē. Noteikti arī pirmo vietu. Arī pirmo vietu. Kristi, kurš tas būs? Aicinām uz sapņu spēlē auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. Numur 14. Nāciet pie mums. Un šī spēle ir tik vienkārša, cik vien vienkārša var būt. To, ko jūs uzgriezīsiet, pie tā arī tiksiet. Galvenais noskaidrot, kuram būs lielāka summa, tas arī varēs izvēlēties. To pirmo vietu paturēt naudas izteiksmē vai pirmo vietu pārvērst jau par finālu vietu. Nu ko, dodamies skatīties. Spēlē pievienojas Aleksandrs Korīdze no Jelgavas, kurš audzina bērnus. Cik daudz? Divi. Un brīvajos brīžos uzspēlē Superbingo. Laika pa laikam. Laika pa laikam. Kā ir veicies? Nu, centri vajag. Studijā esi bijis pirms tam jau? Pirmā reize. Pirmā reize. Ļoti labi. Nu ko? Mēs esam gatavi uzsākt šo te otro auditorijas spēli, nosaukumu sapņu spēli, un noteikti kādu mazu sapnīti, bet iespējams arī kādu lielāku sapnīti jums ir iespēja piepildīt, uzgriežot vienu no 20 naudas laimes. Te Mans kundze, lūdzu jums pirmais gājiens. Nu, vai ir vieglāk nekā spēlēt riska momentu? Jā. Iegriež un skaties. Nekas nav jādomā, nekas nav jāizvēlās. Un galvenais, ka kalkulātors nav jāizmanto. 350. Šāda te summa bija laimēta arī aizvadītajā nedēļā, bet vai šī summa paliks jums? Nu, atkal jau versīsimies šādu jautājumu pie Aleksandra. Pagaidām viņš uz to nevar atbildēt, bet atbildi sekos, kad mēs uzzināsim, uz kuru sektoru apstāsies tevis griestais sapņu rats. Uz priekšu. Un esam iegriezuši 20 summas lielākais laimes, gluži tāpat kā pirmie auditorijas spēlē, kurš kuru ir 15 000 eiro. Un griežas. Pārgriežas. Varbūt tāds pa spēcīgu vai pa vēl spēcīgu. Nu, nevar jau zināt, nu, tā ir tā spēle. Bet nu, viena laba ziņa ir, ka tev ir lielāka summa nekā tavai pretiniecei. Anskunds, vismaz arī jums viena laba ziņa ir vairāk nekā iepriekšējo reizi. Un trešo reizi būs vēl vairāk. Vēl vairāk sarunājuši. Vakara ziņas trīs mēneši nāk uz Madonu. Paldies. Prieks jūs bija satikt. Paldies. Super optimistiska spēle sanāca mums. Jā. Tiekamies nākamreiz. Noteikti. Uz finālu? Noteikti, jā. Noteikti, jā. Nav. Ko daudz te runāt, izvēle ir veikta. 500 eiro pārsteigumā. Pirmais finālists ir noskaidrots. Pievēršamies Kristei, kuras noskaidros nākamās nedēļas jau sapņu spēles dalībnieku. Lūdzu, Kristi. Jā, paldies. Tātad šodien mēs esam saņēmuši 1127 biļešu komplektus. Un, lai piedalītos sapņu spēlē, jums ir jāiesūta Superbingo kvītis ar vienu spēles variantu, pievienojot 4 nelēmējušas momentu loterijas sapnis biļetes. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidīsim. Gaidīsim Ainu Mugurēviču no Madonas. Bet tagad gan aiziet, nu jau nākamās 10 Lotodrona bumbiņas. Un turpinot izlozi, kā jau iepriekšējā kārtā jums solīju. 57. Lielie Ziemeļa Eiropas skaitļu loterijas Viking Loto prognozētā uzkrājuma miljoni par atminētiem. 56. Sešiem skaitļiem un Viking skaitli jums ir iespēja saņemt 15,6 miljonus eiro. Par sešiem atminētiem skaitļiem 250 tūkstošus eiro. 23. Aizvadītajā nedēļā aizlabadītajā izlozē trīs dalībnieki no Norvēģijas atminēja sešus skaitļus, katrs saņemot 85 tūkstošus. 20. 749 eiro, bet mūsu Latvijas loto par godu Latvijas simtgadējo projām 37. Aicina un piedāvā jums piedalīties simtgades momenta loterijā, kur joprojām ir iespēja tikt pie iespaidīgiem naudas laimestiem. 6. Un vēl tādi ir, neskatoties pat uz to,
Kā aizvadītajā nedēļā, kad spēlētāji no Jēkabpils internetā uzspēlējot 100 gadus momentu loteriju? 13. Nu, ja tagad es nekļūdos, tad laimēja jau 31. 10 000 eiro vērto 30. Naudas laimestu. Tātad 10 000 atkal tika laimēti. Joprojām 9 biļetes ir tirdzniecības vietās. 35. Un, ja gadījumā 100 gadus momentu loterijas biļete nav laimējusi, obligātā veidā kārtā reģistrējiet. 52. To uz mūsu papildu spēli. Līdz ar to trešā kārta pie mūsu studijā ir noslēgusies. 15-15. 15 atminēti skaitļi, 15 līderi. Viestars Pilmans aizvītajā nedēļā uz riska momentu savu komplektu bija sakomplektējis internetā. Arī tāda iespēja ir pilnīgi visiem mūsu spēlētājiem. Un tad Latvijas loto izložas daļas meitenes arī izdruk ārā šo biļešu komplektu un ieliek lielajā izlozes traukā. No Rīgas esat atbraucis. Rīga. Kā labi ir veicies skatoties un spēlējot Superbingo? Nu, neesmu daudz spēlējis. Kāpēc? Nezinu. Tagad pamēģināju un sanāca kaut kas. Lai kaut kas sanāktu, jāpamēģina. Jā. Kādreiz skatīsimies, cik labi tev izdosies un sanāks uzspēlēt trešo auditoriju spēli riska moments. Un tam dēļ aicināšu izlozēt pretinieku šajā spēlē. Jā, es aicinu mums spēlēt pievienoties auditorijas dalībnieku ar kārtas numaru. Kungu spēle trešajā auditorijā. Pret ko mēs spēlēsim to? Krista noteikti pajautās, un mēs visi arī uzzināsim. Nu ko, lai visiem veicas un skatīsimies. Vai diņas, ne, to, ko es domāju, to es neteikšu. Es nesaki. Par dalītājiem kaut ko domāju. Sākam spēli. Šajā rītā mums riskēs divi peini braši kungi, un es spēlēšu ar Sandru Krūmiņu, kurš šajā rītā uz Superbingo studiju ir atbraucis no Talsiem. Labrīt, Sandri! Ar kādām sajūtām esat atbraucis pie mums uz studiju? Ar ļoti labām. Un pēc kāda laimes esat atbraucis? Kāds būs, tāds būs. Riska moments spēle piedāvā laimēt 18 000 eiro. Mēs novēlam, kādam no jums to iegūt. Bet būs tādā gadījumā precīzi jāizmanto 5 gājienus. Bet aiziet, sākam spēli. Jā, riskē visaugstākajā pakāpē. Pirmā starta summa no dzeltenās līnijas. Tātad sākam ar 250 eiro. Sandra, lūdzu, pirmais gājums apakšējās rindas, un mēs uzsākam spēli ar 350 eiro. Dodamies tālāk, otrais gājiens. Un varam vaļā šo lauciņu. Jauna starta summa 140 eiro. Uz priekšu. Pieskaitām 350 eiro. Šajā brīdī pie otrā gājiena nu jau 700 eiro. Katram no dalībniekiem vēl spēlē ir atlikuši 3 gājieni. Vai izmantosim visus? To rādīs, protams, ka turpmākie rezultāti. Nākamajā gājienā jaunā starta summa 280 eiro. Izmantojam. Turpinam spēli. Jā. Co? Reizinām ar 3. Šajā brīdī 2100 eiro. Brīnišķīgi. Ļoti labi. Tagad arī mums darētu uzlabot savu rezultātu. Lēkājam te viena starta summa, otra starta summa lielāka un atkal mazāka – 140. Nu, res, Andri, šajā brīdī sākas šis riska moments. Pēc spēles noteikumiem jūs, kurā brīdī varat teikt stop un palikt esošā laimesta. Šobrīd 2100. Ko daram? Riskējam, jo mums vēl ir 2 gājieni. Vai tomēr sakat stop? Stop. Neriskēsiet? Ne. Esat pārliecināts? Jā. Mēs sakam stop. Šajā gadījumā jūsu stop arī vainagojas ar pirmo vietu absolūti un galīgi. Šajā gadījumā es tur jūs varat tikai vienīgi, nu, es ceru, ka uzlabot savu rezultātu. Sabilīgi. Nē, nevajag dalīt. Uzlabojiet atkal. Nu, šodien pabraukājamies pa 180, pa 140, 280 un gala rezultāts otrā vieta un 280 eiro. Nu, šajā spēlē mēs tur pabraukājāmies pa 140, pa 280, 140 un gala rezultāts otrā vieta un 280 eiro. Paldies par spēli! Vakar ziņas 3 mēnešu nāks uz tavu paskastītī. Uzspēlē vēl, redzi. Ja pamēģina, tad iespēja nokļūt studijā ir. Paldies tev. Atā. Sandri, jūs man spēles sākumā teicāt, kā būs, tā būs. Nu, sakiet, vai ir labi 2100 eiro? Pēc spēles noteikumiem mēs jums piedāvāju vēl vienu izvēles iespēju. Jūs varat atteikties no šīs iegūtās summas un doties uz finālu. Ko darīsiet? Riskēsiet? Nē. Neriskēsiet. Pirmā reize pietiek. Ļoti labi. Sirsnīgi jūs veicām ar 2100 eiro. Feini! Un feini ir arī tas, ka apsveic sev.
Paldies. Ir vēl viena vieta vakanta lielajā finālā. Mums pagaidām pēc trīs auditorijas spēlēm ir zināms viens finālists, bet fināla vietas brīvas nepaliks. Ar tā mēs iepriecināsim mūsu klātsošos auditorijas spēles dalībnieks, kuri nespēlēs nākamo auditorijas spēli, bet šobrīd noskaidrosim nākamās nedēļas riskētāju šajā te super bingo momentā. Jā, pirms tam paziņošu, ka šodien esam saņēmuši 856 biļešu komplektus, un ja arī jūs vēlaties piedalīties riska momenta spēlē, jums ir jāiesūta super bingo kvītis ar diviem spēles variantiem, pievienojot trīs nelaimējušu momentu loterijas moments, biļetes un vienu nelaimējušu momentu loto biļetu, un pēc nedēļas mēs studijā gaidām. Aivaru, Indrānu, Īloto spēlētāju. Bet tagad mēs turpinām ar papildu spēles simtgades loterija. Lūdzu! Un te nu mēs atkal stāvam uz mūsu mīļās Latvijas kartes fonos, kura ir izvietoti 12 mūsuprāt, kā vienmēr populārākie Latvijas vērtības simboli. Šajā papildspēlē piedalās dalībnieki, kuri bija iegādājušies 100 gadus momentu loterijas biļetes. Diemžēl biļete nebija laimējusi nekādu eiro laimastu, bet viņi nemet plintu krūmos un reģistrē to mūsu mājaslapā www.lv4svītar 100 gadi un piedalās mūsu papildspēlē, kur ir iespēja šobrīd starp četriem dalībniekiem laimēt un sadalīt 10 000 eiro. Iepazīsimies ar mūsu šīs dienas dalībniekiem ar pirmo kārtas numuru Aļona Jefremova. Aļona, labrīt! Un tu mums esi no? No Jūrmalas. No Jūrmalas, no Aizputs novada ir ieradusies Vita Kalniņa. Labrīt, Vita, jums sveiksmi. Ainars Keišs, no Ogres. Jā. Labrīt, sveiciens Ogrei. Un Valmieru šorīt pārstāv Raimonds Leitis. Labrīt. No jums ir iespēja izvēlēties trīs jūsuprāt vērtīgākos simbolus. Pateik, kāpēc jūs tos izvēlaties, un tad jau mēs skatīsimies, kādi naudas laimasti slēpjas zem jūsu izvēlēm. Trīs simboli veidos jūs iegūto naudas laimasti. Aļona, tu pirmā. Ņemšu es sēņošanu, jo patīk sēņot. Labi. Vita. Es ņemšu basketbolu, jo tas ir gara auguma cilvēka sporta veids. Ainar. Es ņemšu gaisa tramvaju, jo man patīk, ka gaisa tramvaju brau. Labi. Un Raimon? Es ņemšu tenis, jo Latvijā ir ļoti spēcīgs tenisists. Ir gan. Otrā tūra. Labi. Ņemšu biti. Mums garšo medus mājās. Vita? Es ņemšu pūci, jo tā ir nakts dzīvnieks. Mm-hmm. Ainar? Es ņemšu muciņu, jo koka muciņā ir garšīgs alus. Un Raimond, jūs otrā izvēle? Es ņemšu sprīdīt, jo viņš iet naudu rakt. Mēs arī it kā meklējam. Meklējam gal, nu noteikti mēs atradīsim naudu. Un palikusi vēl viena izvēle katram mūsu papildspēles dalībniekam. Ņemsim ABC, jo mēs ar dēlu mācāmies alfabētu. Aha. Es ņemšu stabuli, jo vienmēr pie stabulas var arī piedziedāt. Var obligāti piedziedāt, Ainar. Kartu ņemšu, vai pīrādziņš? Ņemšu kartu, jo man garšo kartu. Nu, Raimond, jums paliek pīrādziņš. Paliek pīrādziņš. Svētkiem var ieest pīrādziņš. Arī brokastīs droši var pīrādziņš ieest. Droši vien arī šobrīd kāds no mūsu skatītājiem skatoties mājās raidījumu. Mielojas brokastīs ar pīrādziņam. Sākam sēņošanas tūri un sasēņojam savu groziņā uzreiz 1000 eiro. Tas ir tikai sākums. Bite pievieno tev 500 eiro lielu naudas laimestu un mācoties ar dēliņu burtus no ābeces vēl 750 kopējas laimestu. 2250 eiro. Apsveicam! Dodamies mēs spēlēt garo cilvēku, bet ne tikai garo cilvēku sporta veidu basketbols 500 eiro. Pūcīte nakts dzīvnieks pievieno jums 1000 eiro un dziedot stabules ritmā. Tieši tāda pati summa kā Aļonai. 750 kopā 2250. Dodamies pie kungiem braucot gaisa tramvajiņā. Mēs varēsim tērēt 2000 uzreiz. Garšīgais dzēriens koka mucā, pievieno 750 un pa virsu vēl cepti kartupeļi, 500 eiro apmērā, kopējai laimes summa 3250 eiro. Un paliek mums paskatīties ar Raimonda rezultātu. 750 no pīrādziņiem, sprīdītis jums uzroks 500 eiro un tenis pievieno
tūkstoši eiro kopējā summa. 2250 eiro, nu ko, trīs dalībnieki saņem 2250, Ainārs tiek pie 3250 eiro, mīļie, nāciet man tuvāk uz Latvijas kartes fona. Es paziņoju, ka mūsu papildu spēle arī turpināsies un atgādinu, ja gadījumā jūs iegādātās 100 gadus momentu loterijas biļetu uzreiz, jūs neiepriecina ar kādu naudas laimestu un nekādā gadījumā neizmetiet to atkritumu tvertnē, jo mūsu mīļie mākslinieki ir veidojuši par godu jums, par godu Latvijai brīnišķīgas gleznas. To var nolikt mājās kā tādu gleznas reprodukciju, bet pats galvenais reģistrējiet papildu spēlē šo te laimīgo kuponu numuru. Lai visiem veids, bet šobrīd Krista ir gatava nosaukt jau mūsu pirmo dalībnieku nākamajai papildu spēlē, kur šeit Superbingo studijā risināsies 10. martā. Un tā tad uz nākamo papildu spēle tiek izlozāts Māris Dreimanis. Māri, apsveicam! Ar jums mēs tiekamies jau pēc mēneša šeit, Superbingo studijā, bet ar jums, dargie skatītāji, mēs tiekamies pēc reklāmas pauzes. Superbingo! Superbingo! Labrīt un sveiciens no Superbingo studijas, bet pirms mēs turpinām pavisam īsi par šī brīža situāciju. Un tātad mums ir viens fināls zināms, jo iepriekšējo studijas spēles uzvarētāji nolēma paturēt savus iegūtos laimesus. Un tātad, kurš spēles uzvarētājs Gunta šajā rītā laimē 2750 eiro, savukārt Rīska moments spēles uzvarētājs Sandrs laimē 2100 eiro. 500 eiro nonāks pie kāda spēlētāja, nu jau pārsteiguma spēlē, bet tagad gan mēs turpinām ar planētas spēli. Un zinu, Armands ļoti vēlas iepazīstināt ar pirmo zināmo spēlētāju, tāpēc lūdzu, Armands, vārds tev. Un paldies, Kriste, ne tikai es degu nepacietībā, bet arī droši vien skatītāji degu nepacietībā uzzināt, kas tad spēlēs planētas spēle. Tas ir Andris Tīts no Priekulas novada. Andri, prieks jūs sveikt Superbingo studijā. Vai es kļūdīšos teikdams, ka pirmo reizi sveicinamies? Trešā. Trešā reize? Kā ir gaisa? Studijā. Jā. Nu, līdz priekšā. Vienreiz bija. Finālā. Jā. To mēģināsim neatkārtot šodien. Ne. Tas nulis, lai labāk to summu apaļāku padara tur beigās summai otrā pusē. Jā. Nu ko, noskaidrosim jūsu pretinieku planētas spēle un tad skatīsimies, kā veiksies, Krista, lūdzu. Jā, bet pirms tam, protams, novēlam veiksmi visiem mūsu auditorijas dalībniekiem. Un uz planētas spēle mēs aicinām spēlētāju ar kārtas numuru. 9. Numur 9. Nu ko, sanāks atkal viena kungu spēle 4. Auditorijā. Abus jūs aicināšu doties planētas spēles iekārtai otrā pusē. No turienes tad jūs arī abi mēģināsiet aizspēlēties pēc iespējas augstākā planētas spēles līmenī. Juris Golubevs no Rīgas tik pielozēs mums 4. Auditorijas spēlē. Un kā jau es minēju, abi kungi mēģinās nonākt planētas spēles iekartā pēc iespējas augstākā līmenī. Un viss jau ir vienkārši. Jo augstāks līmenis, jo lielāka iespēja tikt pie lielākas naudas summas. Sāksim spēli ar pirmo līmeni. Lūdzu, Andri, jums pirmais gājiens. Tātad viena summa tur ir, bet sešas iespējas doties jau otrajā līmenī. Jūs vienu no tām atrodat ļoti labi, un Jura, tev tāds pats uzdevums ir. Tiesa gan tagad tās piecas iespējas ir palikušas, un tu vienu no tām arī atrodi. Ļoti labi laipni aicināt otrajā spēles līmenī, kurā ir divas naudas summas, un piecas iespējas doties spēle turpināt jau trešajā līmenī. Andri, lūdzu, jūsu gājiens. Otrais pēc kārtas jūs gar maliņu dodaties augšā un precīzi trāpat. Nonāko trešajā līmenī, Juri, šobrīd tavs uzdevums ir izdarīt tieši to pašu, ko tu arī veiksmīgi paveic. Laipni aicināti trešajā līmenī, kurā ir trīs naudas summas un četras iespējas doties jau uz ceturto līmeni. Gar sāniņu. Precīzi! Nu un tagad, kā saka, 50 uz 50. Jātrāpa tas bultiņas 50. Šoreiz trāpam uz naudas, un nevis 50, bet 550 eiro. Līdz ar to otrās vietas ieguvējs mums ir noskaidrots 550 eiro. Apsveicu. 3 mēnešu vakar ziņas. Mājās uz paskastīt. Vai patiks spēlēt? Protams. Vai grūti ir nonākt Superbingo studijā? Kā tev izdevās šo te sapni īstenot? Man sievas tēvs iedeva biļeti. Viņš pats negribēja nākt, tā kā bija jānāk pašam. Tad jau būs jāpadalās. Nu, protams. Paldies. Tiksimies nākamreiz. Lai veiks. Atā. Nu ko, Andri, nesteidzīgi dodamies tālāk. Ceturtajā līmenī jau ir 4 naudas un 3 bultas. Labi. Uzdevums nu jau kļūst aizraujošāks. Tātad divas iespējas nonākt 6. līmenī.
Piektajā līmenī 5 naudas summas. Nu, novēlēšu jums neatrast naudu. Atradāt. Bet apaļu naudu atradāt. 1000 eiro. Apmērām. Lūdzu. Redzēt, kā sasveicinoties, mēs par tam nulēm runājām, kas iepriekšējo reizi bija summai priekšā lielajā finālā. Tagad nulis atkal ir jūsu laimestā, bet kā bija paredzēts, summai otrā pusē. Nu? Man liekas, lai paliek pie naudas. Vai tiešām paliekat pie naudas? Neriskiesiet uz finālu. Labāk, lai tās apaļās summas noslēdz lielo laimestu. 1000 eiro ir jūsu laimestu šajā T4. Auditorijas spēlē un vēl viena vieta finālā. Andri, paldies par spēli. Prieks bija satikt. Nu tad nākamreiz uz finālu. Jā. Sarunāšu, radoties savu vietu. Trīs vietas mums finālā ir brīvs. Priecīgi būs tie spēlētāji, kā izrādās. Vismaz trīs no tiem, kurus... Jā. Krista, tu neizlozēji nevienā no auditorijas spēlēm. Bet toties, tūlīt pat es izlozēšu nākamās nedēļas pirmo zināmo planētas spēles dalībnieku. Un, lai piedalītos planētas spēlē, jums ir jāiesūta Superbingo kvīts ar diviem spēles variantiem, pievienot vienu nelaimēšu momentu loterijas planēta biļeti. Un šodien ir iesūtīti 1231 biļešu komplekts. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidām. Un pa planētas spēles līmeņiem būs iespēja kāpt. Dainai Āboltiņai no Rīgas. Bet tagad aiziet noslēdzošā Lototrona kārta. Un dodamies noslēdzošajā skaitļu loterijas Superbingo izlozes kārtā. 39. 39. Ir arī robežbumiņ šajā te izlozē un divi līderi 16 atmanēti skaitļi jau ir. 9. Skaitlis 9, 3 līderi, 16 atmanēti skaitļi. Skatāmies, līdz robežbumiņai vēl 7, nu jau 6. 61. 61. Par vienu līderi mums pārvērš vienu Superbingo spēlētāju ar 17 atmanētiem skaitļiem. 27. 27, joprojām viens līderi 17 atmanēti skaitļi. 5 bumiņas līdz robežbumiņai un ir vēl viens skaitlis atmanēts. 65. 65 ir kādam spēlētājam kvītī, 18 jau ir atzīmēti. Nu, 2 pietrūks līdz lielajam Superbingo uzkrājumam. 18. Skaitlis 18. Vēl 3 bumbiņu rezerve mums ir. Skatāmies, kas notiek pie 37. Izlozētās bumbiņas ar skaitli. 71. 71. Pirmais rāmas tiek atminēts un to laimestu par pirmo rāmu saņem viens spēlētājs. Nu, tagad viss ir atkarīgs no 38. Izlozētās bumbiņas. Viens līderis, 18 atminēti skaitļi. 11. Paliek arī pēc 38. Izlozētās bumbiņas un 184 tūkstoši. Būs uz spēles jau nākamajā izlozē, kad 28. Robežu bumbiņi ies uz augšu, būs jau 40. Bet šajā izlozē mums ir jānoskaidro, kurš no jums, kurš piedalās joprojām izlozē. 7. Saņems laimestu par bingo, kas arī visnotaļ, manuprāt, ka lielu prieku, gandarījumu, sajūsmu, pārsteigumu radīs. 68. Un sniegši vienam spēlētājiem vai arī pēc Superbingo izlozes noteikumiem tie var būt vairāki. Ja divi, tad bingo summu uz pusēm, ja trīs, tad trīs vienādās daļās. 59. Ja četri, tad četrās un tā tālāk un tā jau projām. 5 dalībnieki. 45. Ir vistuvāk laimestam par bingo, skaitlis 45 tiek izlozēts. 43. Skaitlis 43. Joprojām 5 dalībnieki, 19 atmanēti skaitļi. 53. 9 dalībnieki. Un pie 45. Bumbiņas, kā vienmēr, pēc noteikumiem mēs pārstājam izspēlēt laimestu par centru un par rāmi. Pie laimestu par centru tiek 5697 spēlētāji, pie laimestu par rāmi 9 spēlētāji. Turpinām izlozi. –42. –15 līderi, 15 pretendenti uz laimestu par bingo. O! –58. –Nu jau 26 ir tādi spēlētāji, kuri mūsu vai nu skatās, un ja arī neskatās, tad ir pretendenti uz bingo. –21. –Bet reālais pretendents uz bingo, un arī pavisam noteikti viņš bingo laimestu saņems, kurš savu kvīti ir iegādājies priekuļos dārza ielā 6. Mēs jūs apsveicam, bet tagad nekādā gadījumā nepārslēdzat savus televizors uz citu kanālu. Priekšā lielais fināls. Esiet laipni aicināti Superbingo studijā, un mēs turpinām ar lielo finālu. Pagaidām mums ir zināms viens finālis, Aleksandrs Korīdze no Jelgavas, kurš uzvarēja vienu auditorijas spēlēm un savus 500 eiro. Nu, teiktu, uzdāvināja pārsteigumu spēlē kādam no klātesošiem auditorijas spēles dalībniekam, lai pats
izbaudītu, ko nozīmē būt lielajā finālā. Kā jūties? Nu, uztraukums ir, protams. Uztraukums mazināsies, jo tev komandas biedri vēl pagaidām nav pielozēti klāt. Es domāju, ka satraukums tāds pozitīvs kļūdoņa auditorijā ir jūtam, un tad mēs sāksim ar otro finālu vietu. Jā, mēs aicinām no auditorijas vidus spēlētāju ar kārtas numuru. Deviņpadsmit. Aivars Strasts no Ventspils. Mērojis garu ilgu ceļu uz Rīgu un nepavēlti, kā izrādās, laipni aicināt lielajā finālā. Otrais finālists mums ir noskaidrots, vēl divas fināla vietas ir brīvas, turpinām ar trešo. Jā, trešo fināla vietu mums ieņem auditorijas dalībnieks ar kārtas numuru. 12. Svetlana Koriņeva no Jēkabpils novada. Nu redzēt, cik labi ir atbraukt uz Rīgu svētdienas rītā, vai ne? Un mūsu šī rīta lielisko finālistu. Pulku noslēgs auditorijas dalībnieks ar kārtas numuru. 8. Giņš Potkalns no Talsiem. Tātad finālisti mums ir noskaidroti. Lai jums visiem liela veiksme turpmākajās fināla minūtēs, bet šobrīd pārsteiguma summa mums ir 1500, dosies pie arī viena. Pie kura? Numur 4. Pie Daigas Brempeles no Siguldas. Sveiciens Siguldai, sveiciens jums, 500 eiro, jūs ejiet. Nu šobrīd finālisti nepacietībā gaida. Mani mazāk, tevi vairāk, tikai nāc ar fināla kubiem. Steidzu. Esam sagaidījuši šo aizraujošo, nezināmo pārsteigumu pilno fināla mirklī. Saša, tev pirmā izvēle no 12 fināla kubiem, 3 var nonākt tavā īpašumā un rīcībā. Ir izvēle veikta. Dodamies tālāk, Aivar. Arī jums tagad jau no 9 jāizvēlas savs lieliskais trīnieks. To jūs arī veiksmīgi esat izdarījuši Svetlanai, atstājot 6 izvēles iespējas. Svetā arī ņem 3 savējos. Nu, Giņš, jūs tā skatāties, tā citus gribējāt vai zinājāt? Ka... Būs jau labi. Būs labi, protams, ka būs labi. Uzreiz nonākot finālā, tas jau vien ir lielisks pārsteigums jums. Sākam skatīties, ko jūs esat sev sakombinējuši. Aleksandrs 1, Aleksandrs 91 un Aleksandrs 91. 1-0 ir atrasta, pagaidām tos rezultāts ir 91 eiro, bet tev ir iespēja rezultātu uzlabot fināla papildu spēlē. Par 2000 dodamies tālāk. Aivar, jūsu izvēle. Ja būs summa, tad būs apaļa, beigsies ar 80, bet mēs vēl neesam atvēruši šo kubu, bet summa beigsies apaļa. 380 eiro un arī jums ir iespēja pretendēt vēl uz 2000 fināla papildu spēlē. Svetlana, 4 eiro. 64 eiro. Nu, tagad šis kups pateiks, vai jūs griezīsiet lielo laimes ratu, vai Gins griezīs lielo laimes ratu un griezīs lielo laimes ratu Svetlana. Lūk, ir super bingo simbols, kas dod tiesības finālistam griezt lielo laimes ratu. Bet, Gint, arī tev ir nauda un šajā gadījumā 527 eiro. Pagaidām! Tātad starp trīs kungiem risinās fināla papildu spēle. Apdomājiet kārtīgi, tur ir trīs kubi, kuros slēpjas divas nulis un viens divnieks. Manuprāt, ka to divnieku pilnīgi visi gribētu sev piekombinēt pie summas. Pašā priekšpusē būs tikai vienam. Tev vēl būs 100 eiro. Auditorijas bonus, Aleksandr, paldies. 191 kopā beigās sanāks pēc šīs te spēles. Nu ko? Gints vai Evers? Gints vai Evers? Gints vai Evers? 380. Gint, 2527 eiro. Paldies par spēli, paldies par atbalstu, paldies par prieku, ko sniedzāt un ko saņēmāt šajā rītā Superbingo studijā, ka izrādās vienīgā dāma, nu jūs esat kārtīgi fināla džentelmeņi. Protams, ka veiksmes sakritības faktors ir milzīgs, bet sveiki, mēs dodamies pie lielā laimes. Rati griezīsim jūsu lielo laimes, tas jūs sveicu.
Nu, man jums jāatklāja, ka viena veiksmīga tirdzniecības vieta atrodas Jēkabpilī vecpilsētas laukumā Narves un Baltija, kur arī aizvadītajā nedēļā laimīgais finālists bija iegādājies savu laimīgo superbingo kvīti, kas atved viņu studiju un ļāva griezt lielo laimes ratu. Un tās pats stāsts arī Svetlana ir, kur arī viņi ir iegādājusies savu laimīgo superbingo kvīti. Tā kā ar Latvijas pastarpniecību mēs laimīgajiem pārdevējiem Jēkabpilī sūtīsim skrīveru saldumu paciņu. Kā jūs izdomājat tieši tur iegādāties savu superbingo Es tur principā regulāri pērku. Jā. Tāda veiksmīga vieta. Jā. Tad jau pārdevēji zinām ir. Nu, gandrīz. Gandrīz jā. Zinām. Nu, jau otro nedēļu pēc kārtas varēsiet mieloties ar skrīveru saldumiem. Veiksmi, Svetlana. Ievelk melpu un griežam iekšā lielo laimes ratu. Protams, kā vienmēr, aplausu pavadībā. Skatīsimies, ko šajā svētdienas rītā nesīs Šis maģiskais mirklis pirms apstājas lielais laimes rats. Uz kura no daudzajiem sektoriem? Šoreiz tas apstāsies. Tas arī būs laimīgais sektors. Un no Superbingo studijas uz Jēkabpili mājās šajā svētdienas rītā Svetlana Koriņeva brauc ar jaunu automašīnu Peugeot 2008. Svetlana, sveicam! Paldies. Nu, laimīgie pārdevēji, tiešām, laimīga roka kādam no operatoriem ir, bet nepamēģināsi, neuzināsi, kā tas ir. Wow! Nu, par sajūtām. Ko vīrs saka? Ļoti labi, veiksmīgi. Pirmo reizi ir apstiprināts. Pirmo reizi studijā. Un uzreiz ar automašīnu mājās. Domājam, ka tortīte jau būs. Nu, jo. Bet cik ilgi jūs jau spēlējat Superbingo? Nu, es nepilnu gadu, kaut kādus 11 mēnešus. Viens spēlētājs, kas spēlē no pirmās dienas iebiļināja. Hmm. Ko turpmāk darīsiet ar to Superbingo, ko? Ko Turpināsim. Jums nav jaunadēļ noteikti vēlreiz uz Rīgu būs jāatbrauc, lai mēs varētu pasniegt jums jauno automašīnu. Un to mēs visi arī redzēsim skaistās fotogrāfijās Latvijas Loto profilos sociālajos tīklos. Un pēc tam ar jauno mašīnu uz savu iecienīto kiosku pēc jaunas Superbingo kvītes, lai mēs pēc kāda laika atkal tiktos ar jums šeit Superbingo studijā. Vēlreiz grandioziem aplausiem sveicam jūs ar brīnišķīgu automašīnu. Bet es zinu. Dobies izlozēt nākamās nedēļas pirmos divus zināmos auditorijas spēles dalībnieks, jo jāsūta arī nelēmējuši Superbingo kvīts un Momentu loterija. Lasis. Jā. Tā, tad jums ir jāiesūta Superbingo kvīts ar trīs spēles variantiem, kas iegādāt šajā vai iepriekšējā kalendārijā mēnesī. Jā, un pievienot vienu nelēmējuši Momentu loterijas lasis biļeti. Un šodien esam saņēmuši 1634 biļešu komplektus un pēc nedēļas 29. Vietu auditorijā ieņems. Un mēs gaidīsim Diānu Birziņu no Madonas novada. Un Diānai blakus sēdēs ar 30. Kārtas numuru. Mārtiņu Vildi no Rīgas. Apsveicam jūs abus un gaidīsim jau pēc nedēļas šeit Superbingo studijā, bet tagad mēs ar lielu nepacietību gaidam papildu spēli un naudas spēli. Lūdzu, Armand, vārds tev! Paldies, Krista, un mēs pievēršamies mūsu grandiozijai papildspēlē ar nosaukumu naudas spēle. Un ja jau mūsu papildspēlē ir nosaukums nauda, tad skaidrs, ka šajā papildspēlē mēs laimēsim naudu. Regīna Līviņa no Alūksnes ir ieradusies un ļoti acīgi un cītīgi skatījās mūsu aizvadīto raidījumu, kad mēs izlozējām viņas laimīgo iegādāto Superbingo kvīti ar pieciem variantiem uz viens kvīts un atzīm dalībai papildspēlē Joker 7. Pēc spēles noteikumiem parasti naudas spēlē piedalās divi spēlētāji nedēļas garumā. Mēs mūsu Latvijas Loto sociālo profilu tīklos izsludinājām nu, tādu Latvijas Loto meklēšanu, jo cēsīs bija iegādāt otra laimīgā kvītes, bet laimīgais īpašnieks. Nu, kas zina, varbūt šobrīd skatās mūsu mājās un vēros, kā jūs tiksiet pie viena. Es neteikšu, ka pie viena no naudas laimestiem, jo naudas laimests ir palicis viens. Papildu spēles ietvaros viens tiek pie 500 eiro, otrs pie 20 tūkstošiem. Ņemot vairāku viens spēlētājs nav ieradies, mazāko summu mēs esam izņēmuši no izlozes trauka ārā. Un Regīna Līviņa, es aicinu jūs izvēlēties šo laimīgo papildu spēles aplīti. Lūdzu. Paldies. Un mēs ar skaļiem aplausiem sveicam jūs ar lielu prieku, pēc kā jūs arī esat ieradusies un prieks vainagojās.
20 000 eiro apmērā. Sveicam jūs! Apsveicam, lūdzu! Šo es paņemšu. Paldies! Regīns Kundze, jūs teicāt, ka jūs esat studijas, esat ieradusies pēc prieka. Vai esat saņēmusi šo gaidīto prieku? Ļoti lielu prieku. Vai tas satraukums bija braucot uz studiju? Jo jūs jau vēl nezinājāt, būs otrs spēlētājs vai ne? Nezināju, nezināju. Nu, drusku bija. Jā. Un tad, kad jūs bija viena pati, jūs sēdējāt? Tad prieks pārimālēt. Ko iesāksiet ar 20 000? Lai noslēpums. Lai noslēpums paliek. Nu, vismaz vienu superbingo kvīti nākamajā izlozē jūs noteikti iegādāties. Noteikti, noteikti. Lielas paldies, apsveicu jūs paldies. Un aicinu jūs cītīgāk un vērīgāk sekot līdzi nosauktajiem superbingo kvīšu izlozes numuriem, jo tieši to tūdaļ pat arī darīs Krista. Jā, jo turpinot spēlēt superbingo pieciem spēles variantiem uz vienas kvīts un radzīm par dalību, papildu spēlēt Jokers 7. Katru nedēļu līdz pat 10. martam jums ir iespēja kļūt par šīs papildu spēles dalībnieku. Nu ko, laimes veicis, bet tagad gan sauc laimīgo kvīšu numuru iegādes vietas. Pirmām, laimīgā kvīts ir iegādāta internetā. Otrām, laimīgā kvīts ir arī iegādāta internetā. Savukārt trešā, laimīgā kvīts ir iegādāta Kuldīgā. Sijā Narvesen Baltija, pie Nestes, Sūru ielā 3. Nepalaidiet garām savu lielo iespēju tik pie iespaidīgiem naudas laimestiem. Mūsu papildu spēlē naudas spēle, tāpēc aicinu jūs vēlreiz kārtīgi pārbaudīt savus superbingo kvīšu numurus, un ja tie sakrīt ar Kristas nosauktajiem, tad no rītdien zvaniet uz Latvijas Lato pa tālruni 67227681 un reģistrējieties, jo, nu, ja nepiereģistrēsieties, tad vismaz viens dalībnieks, kurš ieradīsies šeit superbingo studijā uz naudas spēles, izlozes tiks pie 20 000 eiro. Bet šobrīd es aicinu Kristu izlozēt nākamās nedēļas TV izlozes cipars, un atkal, jo, ja jums izdosies sazvanīt, tad mēs tiksimies pēc nedēļas šeit studijā. Paldies, Armand. Un tātad pirmā TV izlozes četricipar kombinācija ir? 3, 5, 3, 7. Šobrīd ir nepietiekams pretendentu skaits TV auditoriju, un mēs turpinām izlozi. Un nākamā TV izlozes četricipar kombinācija mums ir 7, 9, 2, 3. Turpinām izlozi. 4, 7, 7, 7. Jā, vēl joprojām turpinām izlozi un sagaidām nu jau 4. TV izlozes četricipar kombinācija. Kas mums ir? 9, 6, 4, 1. Ja jums ir sakritusi vismaz viena no četrām TV izlozes četricipar kombinācijām, kāda tikko tika nosaukta, zvaniet uz norādīto tālruņa numuru 67224906 un, protams, reģistrēties. Kā jau es minēju, tiem, kuriem izdosies sazvanīt Latvijas Loto izlozes daļas meitenes, ar tiem mēs tiksimies jau nākamnedēļ šeit studijā. Un šī raidījuma gaitā jūs paši visu ļoti labi redzējiet. Ja veiksmes faktors būs kopā ar jums, tad pie laimestiem jums noteikti būs iespēja tikt. Nu stāsti, kā šajā rītā veicās visiem mūsu spēlētājiem kopumā? Pavisam pie laimestiem ir tikuši 5749 superbingo spēlētāji. Un kopējais laimesta fonds šajā te izlozē ir 91624 eiro. Jā, savukārt auditorijas bonusu laimes 100 eiro saņemsies spēlētāji, kuri šajā rītā netika izlozēt nevienā no studiju spēlēm. Mēs jau minējām, ka aizvadītā nedēļa šajā ziemā ir bijusi visaugstākā, kāda būs nākamā gaidamā nedēļa, mēs nezinām. Bet ja gadījumā tā būs augsta, tad noderēs noteikti spēlētājiem arī spilves kāpu kāpo zupa ar cūgaļu, ar žāvētu cūgaļu, kas sasildīs jūs ziemas vakaros un ļaus jums arī nākamajā nedēļā skatīties raidījumu Superbingo. Jā, savukārt nākamās nedēļas Superbingo uzkrājums nu jau ir sasniedzis 184 000 eiro un nākamās nedēļas robežmumiņa mums ir 40. Viss ir ļoti vienkārši. Iegādājoties kaut vienu Superbingo kvīti, jūs no skatītājiem uzreiz automātiski kļūstat par spēlētājiem ar iespēju ierasties šeit Superbingo studijā. Starp citu, jaunnedēļ mums atkal sagaida diezgan daudz svētki. Nu, pirmām kārtām trešdien. Es domāju, ka ļoti daudz amori lidināsies Valentīna dienas ietvaros, jā, un šaudīsies ar Kupido un bultām. Bet piekdien pavisam oficiāli pēc ķīniešu kalendāra iestājas dzeltenais jebšu zelta suņa gads. Tas nozīmē, ka atkal ir jāiegādājas dāvanas. Noteikti. Kas meitenēm, protams, vienmēr patīk. Nekād nevar būt par daudz vai par maz. Jā, un atliek visiem novēlēt laimīgu jauno gadu. Nesaukstējieties, esat mundri un tiekamies tieši pēc vienas nedēļas ar jums, skatoties raidījumu Superbingo. Lai visiem veiksmīgs dzeltenā suņa gads. Paldies, ka bijat kopā ar mums. Tiekamies pēc nedēļas. Atā. Atā.
Superbingo izlozes rezultāti. Papildu spēlē Džokers laimējuši šādi skaitļi. 7, 8, 8, 9, 8, 8. Apsveicam laimētājus. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 7, 8, 0, 4, 9, 0, 0. Apsveicam laimētājus. Tieši kurš kuru papildu spēli vienīgo, ko es sūtīju komplekts un cerēju, ka tikšu. Un te pagājušo reizi sakrita TV cipari. Un, redziet, nonāca kurš kuru tagad vinnē. Viss kā plānots? Viss kā plānots. Kāds nākamais plāns? Lielais laimes rats. Tiekamies nākamreiz. Jā.